Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 18. Nodaļā. Un dažiem, kas sevi uzskatīja par taisniem, bet pārējos nicināja, Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs un otrs muitnieks. Farizejs nostājies sauru plūdza tā: Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki, laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji, vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks, attālāk stāvēdams, neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet sitot sev pie krūtīm sacīja: Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne, jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Dod mums savu garu, ka mēs katrs varam sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Nezinu, vai to ir iespējams tā uzreiz ļoti skaidri pamanīt, taču šī tikko dzirdētā Jēzus līdzība ir tā veidota vai konstruēta, ka tā darbojās kā tādas īstas garīgas lamatas, no kurām patiesība sakot ir ļoti sarežģīti izkļūt. Proti, kādā nozīmē? Man liekas, ka vidusmēra klausītājs, kad viņš dzird šos vārdus, viņš tūdaļ iekšēji atrod savu pozīciju. Visbiežāk mēs tūdaļ sākam just līdzi tam, ko Jēzus stāst, jūtamies motivēti izdarīt spriedumus un secinājumus par šo farizeju un attiecīgi muitnieku. Nu, kā viens cilvēks var būt tik ļoti pašpārliecināts, vai ne? Stāvēt tur pašā Dieva namā, galīgi nejust savu iedomību un stāstīt Dievam par visu to labo, ko viņš dara un kas viņa dzīvē notiek. Tā vien gribas sacīt, ka te nu ir viens piemērs cilvēkam, kurš jūtas bezgala garīgs un pareizs un tīrs, bet nav sapratis galveno, ka īstenībā Dievu priekšā svēts ir nevis tāds cilvēks, kas ir augstās domās par sevi, bet gan tāds, kurš spējīgs sevi godīgi redzēt. Šajā gadījumā, kā šis muitnieks, nožēlot grēkus Dievu priekšā. Jo grēku nožēlu ir ceļš pretī Dievam. Un tā mēs mācamies šo līdzību par to, ka nevajag būt iedomīgiem, ka nevajag būt tādiem, kas sevi redz pārākus nekā citus. Bet vienlaikus, kādreiz tikai pēc mirkļa pamanām, ka tieši šādi domājot, mēs esam ļoti labprāt nosodījuši šo farizeju, viņam līdzīgos, un kaut kā iekšēji paslavējuši vai sajutušies vienoti ar šo muitnieku. Un tas nozīmē, ka pati nošķiršana, tiesāšana, vērtēšana, kur man liekas, ka es gan lietas redzu pareizāk, kam īstenībā ir veltīta un adresēta šī līdzība, kaut kādā ziņā tas mūsos ir saglabājies. Tikai tagad mēs cenšamies paaugstināt sevi, savu pašu acīs un Dievu priekšā ar to, ka mēs neesam tādi kā šis farizejs. Vairāk līdzīgi šim muitniekam, kas tur sita pie krūtīm, kas mācēja izrādīt savu nožēlu. Un var likties, ka mēs esam kaut ko sapratuši. Kaut gan patiesībā esam vienkārši kļuvuši par jauna veida vai jauna līmeņa farizejiem. Tikai mēs nomainām lepošanās priekšmetu, ja viņš tur lepojās par labajiem darbiem. Un starp citu mazliet viņu aizstāvot, es gribētu sacīt, ka iespējams šīs lūkšanas būtība ir tajā, ka viņš pateicas Dievam, ka Dievs viņu
Viņa līdzinējā dzīvē tā ir vadījis un pasargājis un devis iedvesmu, ka lūk, viņš ir varējis turēties pretī šīs pasaules postam. Un ja viņš lepojās ar to, tad mēs varētu sākt lepoties ar to, ka mums gan nav šādas sajūtas. Mēs lepojamies ar visu labo darbu trūkumu. Ja viņš jūtas pārāks par citiem, ka ir nodzīvojis pareizāku dzīvi, tad mēs jūtamies pārāk par citiem, ka mēs toties esam pazemīgi. Un mēs saprotam, ka mēs neesam nekas Dievu priekšā. Katrā ziņā es gribu teikt, ka arī tāds apgreidēts vai uzlabots farizejs paliek farizejs. Tu šaha dēlītī vari nomainīt visus lauciņus uz pretējo krāsu, bet no šaha dēlīša tādā veidā tu vaļā neesi ticis. Melnais nu ir balts, baltais nu ir melns, bet struktūra jau saglabājas. Un tāpēc, kā jau teicu, šeit ir tādas kalamatas, kur mums nemitīgi ir jāpatur prātā, ka šī līdzība tiek īpaši adresēta ikvienam, kas sevi uzskata par taisnu un pārējos pazemina vai nicina. Un tas ir tāds vienmēr aktuāls, universāls virsraksts, kas nozīmē, ka tieši tad, kad tev liekas, ka nu gan tu esi šo līdzību izlasījis, ir pēdējais brīdis to lasīt no jauna ar pilnīgi svaigu skatu. Katrā ziņā stāsts nav par to, ka eksistētu kāda pareizā ideālā uzvedība templī vai dievnamā, kura, ja mēs to daram, nu tad gan mēs esam īsti ticīgi cilvēki, tad mēs gluži automātiski esam taisni Dievu priekšā. Jēzus nestāsta šo līdzību tāpēc, ka viņš vienkārši gribētu koriģēt mūsu uzvedības standartu. Sacīt, ka pacelt rokas lūkšanā un sacīt, paldies Tev, Dievs, tas nav pareizi. Pareizi ir lūkšanas laikā būt sakņupušam un sist pie krūtīm un ļoti izrādīt nožēlu. Tas, ko Jēzus grib, manuprāt, norādīt, ir tas, cik viegli mūsu garīgums novirzās no īstā mērķa. Mēs iekrītam situācijā, kurā mēs esam iedomāti, ļoti tuvās attiecībās ar Dievu, kaut kā ļoti pareizi, taisni, dievbijīgi izturamies un dzīvojam. Bet realitāte ir tāda, ka tas viss mūs faktiski attālina no cilvēkiem mums līdzās. Ne jau vēl tiek piebilsts, ka farizejs nostājās tā nost no citiem. Nu tā, sajuzdamies, ka viņš tomēr lietas dara labāk. Bet ja kāda garīgā prakse, vienalga, kas tas būtu, vai tā būtu lūkšana, vai tā būtu grēksūdze, vai tas būtu jebkas cits, pat ja tas teorētiski ir vērsts uz to, ka tādā veidā mēs iepazīstam Dievu un mūsos vairojas mīlestība, ja šī garīgā prakse kļūst mums par iemeslu nosodīt citus, atstumt citus, tad būsim ļoti uzmanīgi. Jo tieši attiecībās ar apkārtējiem cilvēkiem mēs kā ar lakmus papīru varam īstenībā saskatīt, kas tad notiek mūsu garīgajā dzīvē. Nevis tad, ja mums liekas, ka mēs esam garīgi, mēs tādi esam, bet tad, ja mēs esam spējīgi atvērt savas sirdis cilvēkiem, tad mēs varam sacīt, ka kaut kas pareizi mūsu garīgajā dzīvē notiek. Jo tāds garīgums vai tāda reliģiski dievbīgā prakse, ka rezultātā tu nostājies saurupu un visus pārējos nicini, tā nenāk no Dieva, jo Dievs tos pārējos ir radījis pēc sava tēla un savas līdzības. Un tāpēc man liekas, ir vajadzīgs tāds zināms laiks un varbūt pat iejušanās, lai mēs mēģinātu šo līdzību satvert mazliet dziļāk. Nevis vienkārši nomainīt lomas. Un tad mēs sākam ieklausīties, un mēs saprotam vienu ļoti interesantu lietu, ka tas, kas īstenībā farizeji no muitnieka atšķir, ir nevis kaut kādas grēknožēles izpausmes vai lūkšanas formas. Bet šis viens interesantais fakts, ka farizejs savā sarunā ar Dievu nemitīgi piemin citus, nu tos ļaunos, tos
nepareizos. Tā skaitā šo muitnieku, kas te redz stāv un nez kāpēc ir atnācis uz baznīcu. Viņš piemin tos kā piemēru. Savukārt muitnieks, un pilnīgi vienalga, kādā ķermeņa pozā viņš to darītu, viņš savā lūkšanā nevienu citu cilvēku nepiemin, viņš runā tieši ar kungu un tieši par sevi. Es gribu pasvītrot, ka sišana pie krūtīm un nožēles teksta atkārtošana pati par sevi mūs nepadara Dievam tuvākus, kā tad, ja mēs paceltu rokas un sacītu aleluja. No muitnieka mums nav jāmācās pareiza lūkšanas forma vai Dievam tīkami žesti, bet šī spēja nesalīdzināt sevi ar citiem un saprast, ka īstenībā tad, kad es tuvojos Dievam, kā reizi pilnīgi vienalga, kas notiek citu cilvēku dzīvēs, kā viņi lūdz vai nelūdz un cik tālu viņi ir vai nav tikuši savā garīgajā attīstībā. Es domāju, jūs noteikti pazīstat pie sevis vai vismaz pie kādiem citiem šo noskaņu, ka cilvēki saka, nu es neiešu uz baznīcu, jo tur pārāk daudz liekuļu, pārāk daudz tur tie cilvēki kaut kā ārišķīgi uzvedās. Un tas nozīmē, ka mēs kaut kā jaucam kopā to, kas īstenībā ir lūkšana, ar to, ka mēs tā esam kopā ar citiem cilvēkiem, un tad mēs tā sevi salīdzinam un domājam, kurš tad ir īstāks vai mazāk īsts. Jo redziet, un tās ir vēl viens lamats. Tad, kad mēs runājam par pazemību Dievu priekšā, tad stāsts nav par to, ka salīdzinājumā ar citiem man būtu pareizi vienmēr justies sliktākam, dumjākam, nepareizam, nederīgam, nu galīgi nekādam. Dažkārt ļaudis tā domā un šos Kristus vārdus tā tulko, jo, redziet, uzskatīt sevi par pārāku, par citiem, tas ir tik acīm redzam nepareizi, nu tad, ko mēs darīsim, tad pareizi būs uzskatīt sevi par vissliktāko cilvēku pasaulē, un tad tas būs viens kristīgs garīgs tikums. Un mēs pat varētu atrast dažas garīgas autoritātes, kuras tā ir mācījušas, ka tev jāuzskata sevi par bezmaz vai pēdējo starp visiem, un tikai tad tu būsi pasargāts no iedomības. Bet pazemība nenozīmē sevis nicināšanu. Pazemība nav tad, kad es saku, es esmu vissliktākais cilvēks visā, nezinu, pasaulē vai vismaz apkārtnē, jo ar to es sevi atkal pamanos izcelt. Bet īsta pazemība ir kā reizi spēja pieņemt, ka es esmu pavisam parasts cilvēks. Tā ir spēja bez īpaša vērtējuma pieņemt savu daļu pie Dieva darba un Dieva plāniem. Pazemīgs cilvēks nejautā, vai es esmu labāks, vai es esmu sliktāks par citiem, bet viņš dzīvo to dzīvi, ko Dievs viņam ir devis. Un ja kāds viņam jautātu, nu bet kā tad ir ar tiem citiem, tad visticamāk šāds cilvēks teiktu, ziniet, es īsti nezinu, kā ir ar tiem citiem, es jau nevaru ielūkoties viņu sirdīs, es nezinu, kas viņu dzīvēs patiesībā notiek. Un tāpēc drīzāk es pieņemšu, ka katrs cilvēks man līdzās kaut kādā veidā pilda Dieva gribu un katram droši vien ir kaut kāda sava uzslava no Dieva, vienam par labiem darbiem, otram par to, ka viņš spēja nožēlot, citam varbūt par vēl kaut ko pavisam citu. Jo Dievs katram no mums dod mūsu dzīvi. Un kad es esmu Dievu priekšā, tad es apzinos, ka tā ir mana iespēja. Un es īstenībā nezinu, kā tas ir citiem, cik patiesi ir viņa nožēla, cik īstas ir viņa lūkšanas. Kad es esmu pievērsts tēvam, es domāju par viņu. Un tas ir, ko es mācos. Pārējais ir nebūtiski. Protams, jūs saprotat, lamatas atkal šeit sažņaudzis, jo arī šāda nostāja, ka lūk mēs koncentrējamies lūkšanai, ka mēs nesalīdzinām sevi ar citiem, atkal varbūt tāda brīnišķīga pārākuma izjūtas sakni. Citi domā par apkārtējiem, bet es esmu garīgāks. Es nedomāju par citiem lūkšanu laikā. Citi skauž,
bet es nē, es nesalīdzinu sevi. Redziet, šī lieta ir tik dziļi mūsos iesakņojusies, ka mums ir ļoti sarežģīti tik no tās vaļā. Jo tā vietā, lai mēs mācītos viens no otra labās lietas, mēs tik bieži viens otru apskaužam un cenšamies pazemināt vismaz savās acīs. Un tāpēc es uzskatu, ka šeit vispār nav iespējams atrast kaut kādu pareizo stāvokli un sacīt, nu tagad gan. Tagad gan manā garīgajā dzīvē viss ir kārtībā. Beidzot, Jēzum nav ko man pārmest, es esmu taisns. Bet te ir runa tikai un vienīgi par virzienu, par kādu atziņu, kas tev nemitīgi jāpatur prātā. Jo muitnieks aizgāja no šī tempļa attaisnots nevis tāpēc vēlreiz pasvītrošu, ka viņš tur praktizēja kādas īpašas grēka nožēles formas, bet tāpēc, ka viņš bija patiešām saticies ar Dievu. Viņš bija uz mirkli aizmirsis visu. Un tieši to mēs nespējam, ja mēs nemitīgi fonā domājam, vai es esmu pietiekami aizmirsis par visu, vai es esmu pietiekami labs. Tāpēc paradoksālā kārtā tieši tad, kad mēs pārstājam domāt par šiem jautājumiem un koncentrējamies uz šo mirkli, kurā mēs esam, tas ir mūsu glābiņš. Un tas ir tas brīdis, kad uz īsu mirkli mēs patiešām neesam nodarbināti ar citiem, kā viņi ir lūguši, kā viņi pastāv Dievu priekšā, bet mēs esam savā lūkšanā sastapušies ar Tēvu, kas mūs ir radījis. Un līdz ar to mēs jūtamies viņa priekšā sadzirdēti, saprasti un par citiem sākam domāt līdzīgi. Jo ja es esmu Dievu sastaps pa īstam, kāpēc lai es pieņemtu, ka citi to nepiedzīvo? Bet ja mēs pieķeram sevi pie domas, ka aha, nu gan mums labi izdevās, tas ir tas brīdis, kad mēs pašķiram lapu atpakaļ un mēs lasam vēlreiz šo līdzību, kas veltīta cilvēkiem, kas domā, ka viņi ir taisni, bet citi ir nicināmi. Bet noslēgumā es vēl tikai vienu lietu gribētu uzsvērt. Ka šāda dzīve, uz kādu īstenībā Kristus arī citos vārdos mūs aicina, dzīve bez tā, ka tu mēģini noskaidrot, ko tie citi un kā tie citi, bez salīdzināšanas, vienkārši izmantojot iespēju, ko Dievs man dod. Šāda dzīve ir milzīga iekšēja atvieglojuma un miera pilna. Jā, varbūt mēs uz brīdi zaudējam to īslaicīgo gandarījumu, kas farizējiem bija, kad viņš tā varēja sacīt, nu es esmu tomēr kaut kā sakarīgāks par citiem. Protams, tas bija viņa domās vairāk nekā realitātē. Bet šī viltus gandarījuma vietā mēs saņemam dziļu un visaptverošu mieru. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs drīkstam attiecībās ar Dievu būt tie, kas mēs esam. Dievs no mums negaida, ka mēs būsim kāds cits vai kā kādi citi. Viņš sagaida, ka mēs viņa priekšā būsim tie, kas mēs esam. Mēs runāsim to, ko mēs patiesībā jūtam un domājam. Kāreiz mēģināsim to darīt nesaistot šīs domas ar citiem, ar apkārtējo pasauli. Es esmu tas, kas es esmu. Man jāmācās to pieņemt. Ne es esmu pārāks par citiem, ne īpaši sliktāks par citiem. Es esmu cilvēks, viens no Dieva bērniem. Un tieši tad, kad es nonāku pie šī godīgā, mierīgā stāvokļa, es varu izrunāt visu, kas manā sirdī ir, un es varu sākt augt. Un attiecībās ar citiem cilvēkiem es varu patiešām vairs neatstumt. Nenotiesāt, nejusties nec pārāks, nec zemāks, bet saprast, ka mēs visi esam apveltīti ar brīnišķīgām dāvanām un arī ar ļoti nejaukām un dažkārt briesmīgām kļūdām un grēkiem. Bet tas paradoks ir, ka tieši tad, kad es pārstāju būt stresā par to, ko es visticamāk nemaz nevaru izmainīt,
Tanī brīdī, kad es atdodu sevi Dieva rokās. Man atbrīvojas spēks un laiks un uzmanība tam, kas patiešām ir mana atbildība. Un tā ir mana dzīve, kuru es cenšos nodzīvot. Patiesi, īsti, godīgi. Mācieties no manis, kādā vietā, citā vietā Jēzus tā arī sacīja, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tā jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Jābūt pazemīgam tas nav vēl viens garīgs izaicinājums, bet tas ir brīdis, kad tu esi izlīdzis ar realitāti un ar sevi un atdod savu dzīvi Dievam. Tu ļauj sev būt. Un tieši tāpēc tu pirmo reizi var ļaut būt arī citiem. Arī viņiem iet viņu ceļu, mācīties to, kas viņiem jāiemācās. Jo šī dzīve ir tik unikāla iespēja un tik brīnišķīga dāvana. Tad, kad es to saprotu, tā kļūst atslēga visam tālākajam ceļam. Bet kā jau es sacīju, nekad nav tā, ka mēs visu esam atbildējuši. Šī līdzība ir domāta, lai mēs to nemitīgi paturētu prātā un vienmēr uzdotu sev jautājumu, kas ar mani notiek tieši šobrīd. Āmen.